no savas kā Dieva tēva līdzības un atbildības sevis un citu radītāju priekšā. Bībeles pirmajās 11 nodaļās mēs redzam, ka Ādams izvairās no personiskas atbildības par izdarīto vainu uzvaļot sievietei un Dievam. Kains atsakās no morālas atbildības, līdzīgi kā kādi pieaugušie, kuri redzot vienu pašu pa ceļu ejam mazu bērnu, nepievērš tam uzmanību un mierīgi dodās savās gaitās, kā priesteris vai levīts, kur pagāja garām uz ceļa guļošajam laupītāju sasistajam cilvēkam pazīstamajā Jēzus līdzībā. Noā izkrīt kolektīvās atbildības eksāmenā, neiestādamies par bojā ejošajiem, slīkstošajiem, kaut arī savas vainas dēļ cilvēkiem, un Bābeles toņa cēlāji izvairījās no ontoloģiskās atbildības, pasludinot sevi pašus par dieviem priekš citiem un veidojot pašiem savu izpratni par labo un ļauno, neņemot vērā Dievu. Bet Abrahāms simbolizē pagriezienu punktu un došanos ceļā un vēlēšanos un mēģinājumu labot cilvēces pirmvēsturē pieļautās kļūdas. Pretēji Ādamam Abrahāms uzņemas personisku atbildību, ieklausoties Dieva aicinājumā un dodoties ceļā personiski paklausot Dievam. Ja Ādams tika izdzīts no Ēdenes dārza pretēji savai gribai, tad Abrahāms uz svešu nepazīstamu zemi devās labprātīgi, pats pēc savas gribas dodoties trimdā. Viņš devās svešumā, paļaujoties tikai uz Dieva aicinājumu. Pretēji Kainam Abrahāms uzņemas morālu atbildību, glābjot savu brāļu dēlu Latu no posta un kara Sodomas pilsētā, jo uzskatīja, ka nedrīkst vienaldzīgi paiet garām liktenim, kāds viņu piemeklējis. Abrahām vada izjūta, ka mūsu pienākumu neaprobežojas tikai ar mums pašiem. Pretēji Noā Abrahāms uzņemas kolektīvu atbildību, iestājoties par Sodomas iedzīvotājiem, lai gan zināja par viņu vainām un grēkiem. Abrahāms nesakoja principam, ka labāk vai kāds nevainīgais iet bojā, nekā vainīgais paliek nesodīts. Abrahāma princips bija gluži pretējs, vēl joprojām pat mūsdienās daudz nepopulārāks nekā pirmais. Jo Sodomas ļaudis nebija Abrahāma brāļi, pat ne no viņa cilts. Viņi nepiederēja pie kādas īpašas derības ar Dievu, bet viņi bija cilvēki, un tieši tas lika Abrahāmam ne tikai iestāties par viņiem Dievu priekšā, bet pat strīdēties viņu dēļ ar Dievu, argumentēt un ietiepīgi palikt pie savu. Un visbeidzot, pretēji Bābeles torņa cēlājiem Abrahāms apzinājās ontoloģisko atbildību, katra cilvēka atbildību tā citādā priekšā, Dieva priekšā, atbildību klausīt Dievam. Un tieši atbildība bija tā vislielākā pārbaudījuma pamatā, kad Abrahāms pretēji visai loģikai un veselam saprātam bija gatavs Dievam upurēt savu dēlu, jo zināja, ka mēs visi esam tikai pīši un putekļi visvarenā priekšā. Viņš nemēģināja sev torni, kas ietiektos debesīs. Viņa nodoms bija paklausīt tam, kas valda debesīs un virs zemes. Abrahāms ir jaunās cilvēces pārstāvs. Jauns cilvēka tips. Cilvēks, kura dzīve ir atsaukšanās Dievam. Jo līdz šim, izņemot Noā, cilvēkam Dieva pavēles bija tikai šķēršļi brīvībai. Šķēršļi, kurus jāpārvar ar vardarbību, kā to darīja Kains, pirmsplūdu sabiedrību vai Bābeles torņa cēlāji. Abrahāms ir citāds. Dievs saka, viņš klausās, viņš neiet līdz sava laikmeta, kultūras vai reliģijas valdzinājumiem, viņš klausās Dievā. Viņa dzīve ir apzināta Dieva klātbūtnes vērošana un piedzīvošana. Tāpēc ar Abrahāmu dzimst jauna ticība. Viņš ir, kā zinām, ticības ciltstēvs. Tā ir atbildīga ticība, kurā Dieva pavēles un cilvēka rīcība sasvēdzas kopā, lai radītu jaunu, daudz labāku, daudz svētīgāku kārtību, kas celtu nevis torņus, bet taisnīguma un tiesiskuma principus.
veidot brīvu sabiedrību, kura nevis ir brīva darīt visu, kas tā ienāk prātā, bet gan brīva izvēlēties darīt to, kas tā ir jādara, kļūstot par Dieva valstības līdzautoru ceļā uz jaunu sociālu un politisku kārtību. Un tāpēc toreiz pirms daudziem tūkstošiem gadu sākumu rod tas, ka šobrīd vismaz daļai pasaules šķiet pašsaprotami, ka brīvība ir atbildība. Abrahāms ir simbols jauna veida cilvēces iespējai tādai sabiedrībai, kurā pastāv vēlme, tradīcija un mehānismi, kā nodrošināt visu cilvēku tiesības un brīvību pēc iespējas pilnīgākā apjomā. Tādai sabiedrībai Abrahāms ir pamats, kurā politiķi ne tikai pārstāv savas, katrs savas šaurās korporatīvās intereses, pārstāvot vienus, bet nepārstāvot otrus, bet gan uzņemoties gan personisku, gan morālu, gan kolektīvu, gan ontoloģisku atbildību. Tādai sabiedrībai Abrahāms ir pamats, kurā visu individu intereses ir līdzsvarotas ar likumu. Kaut kam tādam, kas tagad ir skaidri redzams daudz mūsu apkārtējo sabiedrību un valstu ikdienā, kaut kam tādam, tam sēkva tikusi sēta toreiz, caur Abrahāmu. Viņš patiešām ir ne tikai mūsu ticības, bet arī kultūras, politikas un sociālās dzīves tēvs daudz vairāk nekā mēs to spējam iedomāties. Un viņš, kur spēja iziet, vienmēr ir kā as atgādinājums mums, vai arī mēs spējam. Nu, kaut vai iziet no tādas kultūras un politikas, kas akceptē un samierinās ar to, kā notiek vietas, kuras bīdītas kādas viesnīcas numuriņos, bet kas tik tomēr ļoti atgādina tās normas un tikumus, kuras atpazīstam nevis Abrahāma, bet pirms Abrahāma pasaulē. Tur pie Ādama, tur pie Kaina, pie Noā, pie Bābeles torņa. Bet kas attiec uz ticību, tad man prātā nāk pirms kādām dienām piedzīvoties kādā nometnē, kur biju klāt un tur kādi 10 pamatā ar baznīcu tieši nesaistīti cilvēki darījās pieredzē, kādi tie piedzīvojuši nonākot saskarsmē ar ticīgiem un religioziem cilvēkiem. Varbūt tā bija tikai tāda nevāga sakritība, bet no tā, ko tur dzirdēju, matis vējās stāvus. Sastapušies ar cilvēkiem un organizācijām, kuru izkārtnējas formāli minēta vārda baznīca, šie cilvēki bija piedzīvojuši visdažādākās reliģiskās izpausmes, kurām ar kristietību, ar Jēzus mācību, dzīvi, nāvi, augšām celšanos un tiem principiem, kurus ieskicēja Pāvils un citi apustuļi, nebija nekāda sakara. Tā drīzāk bija Ādama, Kaina, Noā, un Bābeles torņa cēlāja ticība, nevis Abrahāma. Neiedziļinoties detaļās pēc šīs pāris stundu garās sarunas, man vispirms bija liels kauns, bet otrkārt radās skaidrība, ka Abrahāma iziešana no savas zemes un cilts nebūt nav tikai vēsturisks notikums, kas reiz par visām reizēm noticis, bet katra cilvēka un katra laikmeta un sabiedrības un katras reliģijas un katras konfesijas notikums, kuram ir jānotiek, bet kurš bieži tā arī nenotiek, un tādu mēs iestrēkstam starp Ādamu, Kainu, Noā un Bābeles torni, veltīgi tajā visā meklējot Dievu, un jo vairāk riņķojam, jo vairāk pazaudējam sevi un savus īstos uzdevumus. Tikai iziešana var mūs glābt. Un šajā sarunā kļūst skaidrs arī tas, ka mums ir skaidri jānovelk robežu starp to, kas ir reliģisks un reliģios, un to, kas ir kristīgs, kas ir kristīgais garīgums, ētika, mācība un praksa. Citādi mums agri vai vēl būs jāpievienojās tiem, kuri Facebookā jau nodibinājuši grupu ar nosaukumu no pārpratumiem nogurusī kristietība. Tikai novelkot šo robežu starp reliģisko un kristīgo, kristīgums kļūst par tādu kā lakmus papīru, kas palīdz izšķirt šos dažādos garus, kas valda reliģisku tēmu piesātinātā telpā. Jaunā ticība, kas dzimst ar Abrahāmu, nav tikai jauna metode, kā noskaitīt lūkšanu.
savādāk sakārtot altāri vai citādāk kvēpināt kvēpekli. Tā vispār nav par to. Tā ir jauna veida attiecības ar Dievu, ar citiem, ar sevi. Tā ir savu vainu, nepilnību, kļūdu, grēku, neprojicēšana uz citiem. Tā ir gatavība iestāties par citiem un aizstāvēt citus. Tā ir nostāšanās plecu pie pleca ar tiem, kuri piedzīvo netaisnības, postu, atstumtību, personiski vai sistēmiski. Tā ir nevis Jēzus pielūkšana, bet Jēzuma sekošana. Tā ir attieksme, rīcība, attiecības un nostāja. Tā ir atbildības uzņemšanās par sevi un šo pasauli. Tā ir līdzatbildība par visu, kas ir. Tā ir pieauguša cilvēka cienīga ticība. Tā ir līdzatbildība, nevis līdzatkarība. Līdz Abrahamam katrs centās Dievu kaut kā iežēlināt, kaut kā iebarot, kaut kā pagriezt sev vēlamā virzienā. Līdz Abrahamam cilvēka attiecības ar Dievu bija kā līdzatkarība. Dari tā un dari šitā, ja es darīšu tā, tad viņš varbūt darīs tā. Atkarību un līdzatkarību mēs zinām, ka vispilgtāk raksturo tieši nespēja uzņemties atbildību, un tieši to mēs redzam visos stāstos līdz Abrahamam. Tajos katrs centās savā veidā sevi izstādīt kā upuri. Ādams ir nabadziņš, jo redz Ieva, tā visu saķīmiķoja ne tā. Kains ir nabadziņš, jo redz sadusmojās par netaisnību, ko bija pieredzējis no Dieva. Viņam nabadziņam tā svētība bija patrāpījusies mazākā citiem un tāpēc viss tā notika. Noā bija tās ļaunās pasaules, to ļauno cilvēku, to bezdievi un grēcinieku upurs, tāpēc viņš nekustināja ne pirkstu, lai par viņiem iestātos. Bābels torņa cēlāji bija pārņemta ar bailēm, ka tik Dievs viņus neizklīdinās pa visu zemi, un no šīm bailēm viņi jutās, kā Dieva vajātu un apdraudētu, un tāpēc cēla paši savu torni uz debesīm. Tā viss bija sagrozīta, destruktīva domāšana, ticība un rīcība, kuru sev aiz muguras atstāja Abrahams un dodas jaunā ticībā, jaunā domāšanā un rīcībā. Šis stāsts nebūtu nav neaktuāls arī šodien, kad izstādīt sevi par upuri ir ļoti izdevīgs gājiens. Ja vien tu kaut kādā veidā spēj pierādīt, ka esi upuris, tu uzreiz dabū handikapu un brīvas rokas darīt lietas, kas citiem nav atļauts. Ja esi upuris, tu iegūsi tiesības vajā tos, kas tev ļaun darījuši, un šīs tiesības labprāt vēlētos iegūt daudz. Ja kādam uz kādu ir zobs, nav nekā vienkāršāk, kā panākt to, vai pārējie tev uzskata par šī otru upuru. Tas uzreiz dod amnestiju visam, ko tu šim cilvēkam dari. Mēs dzīvojam laikā, kurā upuri ir lielā cieņā. Tas nav slikti. Tas ir liels progress. Taču Bībeles vēsts ir, ka vienīgā jēga apzināties sevi par upuri slēpjas tajā, ka tu iegūsti skaidrību, ko un kam piedot. No kā un kādā veidā atraisīties un tā pēc iespējas ātrāk pamest šo upuru lomu. Vienīgais iemesls apzināties sevi par upuri ir vai pēc iespējas ātrāk šo lomu pamest. Nevis vai palikt par upuru mūžīgi, bet vai atbrīvotos no šīs lomas, no šīs nastas, no šī posta un kļūt par cilvēku, kurš nevis uzveļ atbildību citiem par to, ka viņš ir tāds, kāds ir, bet uzņemās to pats. Tāpēc jau Bībeles vēsts ir par to, ka Kristus ir pēdējais un galīgais upuris un pēc viņa vairs nekādi upuri nav nepieciešami. Šī vēsts mūsu laikā iegūst pavisam jaunu nozīmi un uzdevumu. Jo kultūrā, kurā upuri ir cieņā, un tas ir labi, ka viņi ir cieņā, kur viņi tiek īpaši godāti un cienīti, un tas ir ļoti labi un pareizi, tas risks ir padarīt šos upurus par elkiem. Bet upurs ir kaut kas, ko ir jāapzinās, jānovērtē, jāciena, un tad no tā visa jāaiziet. Jāiet tālāk,
jādodas tālāk prom no šīs upura apziņas, jo pārāk ilgi tajā paliekot upura svētība pārvēršas par vāstu un kļūst par izdevīgu elku, kurā iemiesojoties cilvēki kļūst par tevi labvēlīgi, tev atbalst, dod ziedojumus, izvairās kritizēt tavas darbības, jo upurim viss ir atļauts, jo viņš ir tik daudz ciets. Taču Kristus mūs grib atbrīvot ne tikai no vajātāju un ļauna darītāju, ne tikai no krustā sitēju un paļātāju, bet arī no upura lomas. Jo viņš, pēdējais un lielākais upurs, taču nav palicis šajā lomā uz mūžiem. Viņš taču augšām cēlās, ja esam to aizmirsuši. Viņš taču nepalika pie krusta, lai tagad visi viņu pielūgtu, bet gan devās tālāk. Vesdams mūs pretī brīvībai no visām verdzībām, elkiem, sistēmām, lomām, atkarībām, atpestītā dzīvē. Kristus mūs glābi no visām mūsu lomām, un tā ir ļoti svarīga atziņa. To mums vajag atcerēties. Viņš glābi mūs no visām mūsu lomām. Jo Bībeles Dievs nav kāds bezpersonisks spēks, kāds objekts, bet gan dzīves un spēcīgs, dinamisks un radošs. Un viņa darbība saistās ar izvēli, un arī viņš mūs aicina un izvēli, uz izvēli. Jo tad, kad tu esi kādā lomā, tas ir kā tāds maršruts, tā kā gūtni. Mēs aizējam uz teātru, skatāmies, nezinu, skrodētdienas silmačos, Mēs zinām, ka Joskim ir tāda loma, un mēs viņu jau iepriekš varbūt pat zinām. Un mēs negaidām, ka viņš darīs kaut ko citu. Mēs zinām, ka tur tā krāsnas ies gaisā. Tas ir skaidrs. Mēs paredzam. Loma ir kaut kas iepriekš noteikts. Bet mums cilvēkiem nekas nav iepriekš noteikts. Mums nav nekāds katram paredzēts liktenis, maršruts vai gūtni. Dievs mūs aicina uz izvēli. Viss var būt savādāk kā ir. Un tieši tā ir Dieva darbošanās jēga un būtība. Un tas nozīmē, ka visas lomas, kurās paliekam pārāk ilgi, tie ir mūsu izveidotie elki, kuriem gribam pieķerties, kurus gribam pielūgt un sev paturēt. Un mūsu uzdevums ir šīs lomas atpazīt, apzināties, un tad atmaskot un izkustināt, vai mēs būtu brīvi, vai vismaz brīvāki. Un upuru loma ir tikai viena no tām. Arī mūsu kultūras radītie nosacījumi, ierobežojumi, arī mūsu izcelsmes ģimeņu stili, domāšana, dzīves veidi, audzināšana, arī mūsu pasaules uzskatu un ticības pārliecības, arī mūsu eneagrammas raksturs, arī mūsu apziņas attīstības pakāpe, priekšstata par realitāti, sevi, citiem, dievu, ticību, jebkura loma, niša, kvase, ja uzskatām to par kaut ko pabeigtu un absolūti, tas viss kļūst par zemi, no kuras mums jāiziet. Jo Dievs ir dzīvs un darbīgs, viņš nav elks, viņš vienmēr mūs aicina tālāk, kā Abrahāmu. Dievam vienmēr priekš mums katra ir kaut kas jauns nodomāts, kaut kāds jauns ceļš izveidots, un tas ir vienmēr, tas nav tikai vienreiz. Un tāpēc mums, kam tik dārgs ir viss, kas mums pieder, mums, kuriem viens no būtiskākajiem dzīves uzdevumiem ir savs dzīvoklis, savu māju, savu zemes gabaliņš, kas zemes grāmatā ierakstīts, mums, kam tik svarīgs ir tas viss materiālais un garīgais, kas mums pieder, mūsu prasmes un zināšanas, CV sarakstītās vietas, mums Dievs saka to pašu, ko Abrahāmam atstāj savu zemi. Izej no savas zemes. Un tas ir bais, tas ir briesmīgi, tas ir biedējoši. Jo tas viss, kas mūs dara laimīgus, nodrošinātus, stabilus, tas taču atrodas te. Bet Dievs saka, izej, atstāj, uzticies. Un es arī īsti nezinu, ko ar to iesākt, ar šo Dieva aicinājumu un pavēlu. Tāpat mums, kuri tik ļoti labi zinām, ka mēs esam daudzu gēnu produkts, To esam saņēmuši no saviem vecākiem, gan ķermeniski, gan psiholoģiski, gan garīgi. Mēs esam viņu genogrammu produkts,
determinēti un nolemti atkārtot savu senču kļūdas un vairot no viņiem saņemtās svētības. Mums, kas visu cenšamies saprast un uzzināt par to, kas mūs ir veidojis, mums Dievs saka, atstāj tos apstākļus, atstāj to, kas tev ir veidojis, atstāj savu tēvu un māti. Un tas ir baiss un tas ir biedējoši, jo ar to visu mēs esam saistīti kā ne ar vienu. Tāpat arī mēs, kas tik labi zinām, ka esam rezultāts mūsu bērnības traumām un visiem tiem iespaidiem un impulsiem, kurus saņēmām kā jaundzimuši bērni savu vecāku mājā, mēs esam mantinieki ne jau tikai viņu materiālajiem īpašumiem, bet arī emocionāliem un garīgiem. Mums Dievs saka, atstāj savu tēvu namu. Un tas ir biedējoši, tas ir bais. Un es arī nezinu, ko ar to visu iesākt, ar šo Dievu pavēlu un aicinājumu. Topiet brīvi. Un brīvība nav fakts, brīvība ir process. Un varbūt mēs visi esam tikai šī procesa sākumā. Jo tas sākās, kad mēs apzināmies savu atkarību un nolemtību, savu postu un sasaistītību, savu verdzību. Brīvība sākās ar realitātes apzināšanos, un tad lēnām un pamazām soli pa solim tā virzās no Ādama, Kaina, Noā un Bābeles torņa pretītam ceļam, kur izvēlējās Abrahāms. Brīvība ir došanās ceļā. Tā ir visa līdzinējā izvērtēšana un atstāšana, līdziņemot tikai pašu nepieciešamāko, pašu svarīgāko, pašu dārgāko, un arī tad tikai to, kas tevi svētī, nevis tevi paverdzina, tikai to, kas tevi mīl, nevis izmanto. Un tu vairs neesi apstākļu upurs, bet sava ceļa gājies. Un tad es domāju, lūk, tieši tāpēc arī ir šī vieta. Vai būtu priekš cilvēkiem ceļā? Nevis kaut kādā tur nebūt ceļā, bet ceļā, kas ved prom. Ceļā, kas ved brīvībā. Prom no Ādama, Kaina, Noā un Bābeles torņa. Prom no visām sistēmām, struktūrām, novemtībām, lomām un maršrutiem. Prom cauri tuksnesim, ejot uz to, kas mums katram un visiem kopā apsolīts. Mēs esam šajā ceļā paši. Un varbūt varam mēģināt būt arī par oāzi citiem šajā ceļā. Tā arī ir draudze un baznīca. Jo Dievs mūs ir aicinājis, tāpat kā Abrahāmu. Āmen.